Re, viss ēters ir te! No šodienas līdz 9. oktobrim dažādās norises vietās Rīgā notiks jau 12. Latvijas kultūras akadēmijas skatuves un audiovizuālās mākslas festivāls Patriarka rudens. Un festivāla programma būs, programmā būs iespēja noskatīties akadēmijas absolventu diplomu darbu izrāžu izlases, filmu skates un būs arī dažādas lekcijas un sarunas. Jā, un par Patriarku rudeni mēs arī runāsim. Turpmākais minūtēs mums uz sarunu pievienojas festivāla organizātora Kristīna Freiberga, režisora Ilze Bloka un horeogrāfs Maģers Vanaks. Labrīt jums visiem. Labrīt, prieks jūs redzēt pie mums. Apusēji. Gatavieties intervijas vakar pameklēju, ko tad numeroloģijā nozīmē skaitlis 12. Nu, es atradu, ka tas ir zināms numeroloģijā kā lielisks veids, kā paust individualitāti. Kristīna, kā varbūt šis 12. Festivāls skaitlis 12 sasauc kopā ar individualitāti un tas, ko mēs festivālā varēsim redzēt? Jā, vispār ļoti labs novērojums. Un es teiktu, ka sasauc tiešām ļoti labi. Mums festivālā šogad ir 17 izrādes, no kurām 16 ir tapuši kā diplomdarbi Latvijas kultūras akadēmijā. Un es teikšu, ka katrs no tiem darbiem ļoti spilgti parāda katra šī režisora vai horeogrāfa personību un individualitāti. Tā kā perfekts sasauc. Nu, redz, kā izrādās. Un tad arī divi jau diplomdarbu aizstāvējuši cilvēki mums līdzās, režisora Ilze Bloka. Nu, ar kādām sajūtām jūs piedalāties šā gada festivālā? Man īstenībā šorīt ir svētku sajūta. Jo šie mums ir lieli svētki, nedēļas garumā izrādes un tiešām jaudīgas izrādes, jauna skatuma mākslinieku izrādes. Un man ir svētki, es priecājos par iespēju, ka mēs varēsim rādīt izrādes. Ko jūs šogad esat sagatavojis kā savu izrādi? Man bija tas gods strādāt ar Māras Zālītes dramaturģiju Dzīvais ūdens. Un 8. oktobrī, mīļa aicināta, esat divas izrādes no Valmieras drāmas teātra. Šeit pat Rīgā būs arī pieejams. Jums šorīt līdz ir kaut kas līdzīgs Petrulējas lampiņai? Jā, tā ir Pētera Pētersona Petrulējas lampiņa. Un tā ir arī balva. Katram uzvarētājiem ir tāda maza balva. Un šo es iegūju pirms 3 gadiem. Un ir tādas pavisam milzīgas Petrulējas lampas. Un manējā ir tāda pavisam maza, bet ļoti, ļoti īpaša. Un es pamanīju šorīt, ka turpat ir cipars 442. Nu, es nezinu, ko tas numeroloģijā nozīmē. Es vēl neesmu pētījis, jo viņam bija liela kolekcija ar šīm Petrulējas lampām. Nu, tad viena no šīm ir tā. Bet, ja jūs, teiksim, festivāla beigu daļā būsiet ar savu, tad jums, Marģera, šodien tikšanās jau ar skatītājiem. Pirmā reize festivāla ietvaros. Jā. Pirmais kāds sajūts šorīt? Nu, arī festivālīgi. Festivālīgi sajūta. Kāda ir tā festivālīgā sajūta? Nu, tādi, ka tu aizies festivālu un tu jūties tiešām gatavs un gatavs festivālam un jūties labi un nevar sagaidīt, kas būs priekšā un jā. Jūs vērosiet arī savu kolēģu veikumus, citas izrādes, iestudējumus. Ir vispār laika tam? Nu, tas ir sarežģīts jautājums, ko atbildēt, bet ir arī jāpiedalās vairākās izrādēs un principā visiem horeogrāfu darbiem šogad būs publiskās pirmizrādes mūsu diplomu darbiem, kas 10 darbiem. Kas iecerēts jūsu izrādēm? Mans darbs ir par ķermeņu un prātu savstarpējo mijiedarbību un cilvēka iekšējo dualismu. Kā tad iedarbojas ķermenis un prāts? Kuram ir virsroka? Nevienam. Nevienam? Nevienam. Tas viss balansā? Tas viss balansā. Mūsu ķermenis fiziskais stāvoklis un mūsu prāts garīgais savstarpēji. Visu laiku miedarbojas un ļauj mums virzīties uz priekšu. Kristīna, kas ir tas, ko jūs izcēlt, varbūt to būtiskāko no paša visa festivāla vēl? Es noteikti iesaku apmeklēt izrādes profesionālajos teātros, jo tiešām mūsu 5 jaunie režisori, kuru darbus mēs rādam festivālā, visi ir tapuši profesionālajos teātros. Tā kā noteikti jāiet uz Dailes teātri, uz Nacionālo teātri, Ģertrūcielas teātri, Dertī Dīla teātro. Un noteikti iesaku pieslēgties un pievienoties diskusijām un sarunām, jo tā arī būs ļoti būtiska festivāla daļa. Būs sarunas par Oļģertu Kroderu, atzīmējot viņu 100 gadi un domājot par viņu ieguldījumu skatuves mākslā. Un būs arī tiešsaistes sarunas Patriarka rudens Facebook lapā, jauns formāts, ko šogad izmēģināsim. Runāsim ne tikai par to, kas ir redzēts, bet arī plašāk par to, ko jauni cilvēki dara teātrī. Jā, mums te fonā arī neliela improvizētā performance. Jūsu kolēģi Melānija Linda Graumane un Artūrs Muskars. Oh.
Un kas tas ir, ko mēs šobrīd vērojam? Tas ir gabals, ar kuru viņi abi divi piedalījās Hammerfestā Norvēģijā šajā vasarā. Un piedzīvoja pirmizrādi. Un šeit mēs jums atrādam mazu ieskatu no šī darba. Un kā šī līdzdalība festivālā ar kādiem panākumiem bija? Tas laikam būtu jāveicā viņiem pašiem, bet šobrīd izstāsts, ka viņi ir aizņemti. Izstāsts, ka viņi ir tiešām ļoti aizņemti. Jā. Un mēs mēģinām arī improvizēt mūziku, jo arī šī ir mūsu improvizācija, jo māksla un laikmetīgā deja var būt visāda. Es piedāvāju izaicinu jūs, varbūt jums arī sanāk kādas skaņas izdvest. Signāls. Jo viņi reaģē uz skaņu. Viņu kustība ir uz mūsu skaņu. Arī uz smiekliem brīnišķīgi. Neko, daudz noteikti, daudz neparastu izrāžu, daudz inovatīvu izrāžu arī šajā te festivālā. Patriarka rudens ļoti, ļoti nozīmīgs notikums jaunajiem radošajiem cilvēkiem. Noteikti arī vērtīgs pasākums mākslas cienītājiem, protams. Lai redzētu jaunas vēsmas. Es prieks, ka tas sāksies. Nu, lai izdodas festivāls gan no šīs dienas pirmās minūtes līdz 9. oktobra pēdējā minūtē. Paldies, ka šoreiz bijāt pie mums.